Jau šonedēļ izšķirsies jautājums, kuram no palikušajiem četriem pretendentiem dot tiesības iegādāties maksātnespējīgā Liepājas metalurga ražotni. Pēdējā brīdī no pretendentu vidus kā nepiemērots atsijāts Liepājas metalurga mazākuma akcionāra Kirova Līpmana izteiktais piedāvājums. Jā, par šiem jautājumiem jau mums gaidāms vairākas sarunas raidījumā, un uz to, kā Liepājas ražošanas flagmans nonāca līdz pamatražotnes pārdošanai un maksātnespējai, atskatījās mūsu kolēģis Kārlis Roķis. Pirmās ziņas par Liepājas metalurga problēmām parādījās 2013. Gada janvārī. Toreiz uzņēmuma vadība paziņoja, ka gaidāmā elektrības sadārdzināšanos no obligātā iepirkuma komponentes ir izdzīvošanas jautājums. Drīz pēc tam sekoja paziņoja par Liepājas metalurga likviditātes problēmām. Būtiska situācija sarežģīja valsts vārdā garantētās uzņēmuma kredītsaistības Itālijas bankā Unicredit SPA 85,6 miljonu eiro apmērā. Lai iegūtu objektīvu ainu par notiekošo uzņēmumā, pērnā gada februārī Finanšu ministrija noslēdz līgumu ar auditoru kompāniju Ernst & Young Baltics par padziļinātas finanšu analīzes veikšanu. Bažas par to, ka uzņēmums netiek godprātīgi pārvaldīts, pastiprināja akcionāru savstarpējās cīņas. Kirovs Līpmans vairāk kārtus apsūdzēja pārējos divus īpašniekus Sergeju Zaharīnu un Iļu Segalu uzņēmumu izsaimniekošanā. Atšķirīgi bija arī akcionāra attieksme pret nepieciešamo valsts palīdzību. Zaharīns vairāk kārt aicināja valdības nieka palīdzību, bet Līpmans uzskatīja, ka Zaharīnam un Segalam paliekot uzņēmumā, valsts vienkārši zaudēs naudu. Arī valdības rīcība bija nekonsekventa. Marta beigās valdība nolēma, ka tā Liepājas metalurgam nepalīdzēs, savukārt jau aprīļa beigās tika veikts pirmais maksājums, lai dzēstu daļu no valsts garantētā Liepājas metalurga kredīta pamatsumas. Pēc pāris mēnešiem sekoja vēl viens maksājums, kopā samaksājot te lielāko daļu no garantētās summas. Valsts gan izvirzīja vairākas prasības uzņēmuma akcionāriem. Viena no tām katram ieguldīt vairāk nekā 35 miljonus eiro Liepājas metalurga pamatkapitālā. Segals un Zaharīns paši neizrādīja gatavību ieguldīt uzņēmumā, savukārt Līpmans izvirzīja vairākus nosacījumus, kurus valdības piesaistītie konsultanti no Prudentija nodēvēja par neizpildāmiem. Gala rezultā konsultants ieteica visiem trim akcionāriem pārdot viņiem piederošās akcijas kreditoriem par vienu latu, kā arī nomainīt uzņēmumu vadību. Tad būtu iespējams ierosināt arī tiesiskās aizsardzības procesu, kas ļaut uzņēmumam izvairīties no maksātnespējas. Nekādas būtiskas vienošanās ar akcionāriem netika panākts. Vēlāk 2013. Gada maijā kreditori akcionāriem prasīja mazāk ieguldījumu summu jau 14 miljonus eiro katram. Zaharīns un Segals paziņoja, ka ir gatavi atteikties no savām akcijām, bet Līmans pauda gatavību ieguldīt uzņēmumā. Visu 2013. Gada vasaru notika aktīvi Liepājas metalurga investoru meklējumi. Potenciālos investors piesauca gan akcionāri, gan konsultanti. Tā paša gada vasarā mainījās arī uzņēmuma valde un padoma, no kuras tika izslēgts Segals un Zaharīns. Tiesa jau augustā aktualizējās problēmas ar Zaharīna un Segala akciju nodošanu. Viņi būtiski pārveidoja tā sauktā kreditora kluba nosacījums, kuri beigās nebija pieņemami pašiem kreditoriem. Vienošanās netika panākta un novembrī tika uzsākts uzņēmuma maksātnespējas process. Kopumā tika atlaists 1400 uzņēmuma darbinieki, sākta kreditoru prasību apkopošana, kā arī gatavot aktīvu pārdošanu. Uzņēmuma maksātnespējas administrators Haralds Velmers iepriekš paziņoja, ka Liepājas metalurgu pamatlīdzekļus iecerējis pārdot par 116,8 miljoniem eiro, lai gan kopējie kreditoru un darbinieku prasījumi pret uzņēmumu pārsnieguši 200 miljonus eiro. Interese par Liepājas metalurgu pamatražošanas pirkšanu bija no vairākiem potenciāliem pircējiem. Šobrīd atsijāt ir 4 pretendenti. Visi no tiem piedāvā atlikto maksājumu tādējādi gaidāms, ka kreditoru un debitoru attiecības starp valsti un uzņēmumu ilgs vēl 5 līdz 10 gadus pēc pārdošanas. Pretendents, kurš būs izvēlēts uzņēmuma pamatražošanas pirkšanai, būs zināms jau šonedēļ. Kārlis Roķis, Latvijas televīzija.